Dzīvnieku pasaule. Lācis bija šausmīgi paskata netīrīgs dzīvnieks ar milzīgām ķepām, bet labestīgāk par viņu mežā neviena nebija. Bet zvēri redzēja tikai viņa izskatu, par ko lācis šausmīgi dusmojās, viņš ķēra viņus un spārdīja ar kājām. Par to zvēri viņu nemīlēja, kaut arī viņš bija ļoti labsirdīgs un jautrs. Viņam patika jokot, šo joku dēļ zvēri viņu neieredzēja un sita. Jā, grūti būt labestīgam un jautram. Vilks arī bija šausmīgs un netīrīgs, un vēl viņš bija ļauns un nevīžīgs, bet zvēri viņu neienīda un nesita, tāpēc, ka vilks nomira vēl maziņš būdams. Tāpēc, ka lācis piedzima agrāk, pirms vilka. Jā, labi, ka labais uzvar ļauno. Zaķis arī bija ļauns un cietsirdīgs un netīrīgs un bailīgs. Nelietības zaķim gan neviens netaisīja, tāpēc, ka baidījās. Vienalga viņu regulāri sita, tāpēc, ka ļaunums nedrīkst palikt nesodīts. Un Dzenis bija ļauns un cietsirdīgs. Zvērs viņš nesita tāpēc, ka viņam nebija roku. Viņš izgāza dusmas uz kokiem. Viņu nesita, nevarēja aizsniegt. Viņu nobeidz nogāzies koks, runāja, ka tā esot bijusi atriebība. Pēc šī gadījuma veselu mēnesi zvēri baidījās čurāt uz kokiem. Viņi čurāja uz zaķa. Zaķis augstējās un nomira. Visiem bija skaidrs, ka vainīgs Dzenis, bet viņu neaiztika, jo nevarēja izvilkt no koka apakšas. Jā, ļaunums reizēm paliek nesodīts. Kurmītis bija maziņš un akls. Viņš nebija ļauns. Viņš vienkārši labi darīja savu darbu. Viņš bija tas, kurš raka zem tā koka, kurš vēlāk nosita Dzeni, bet par to neviens neuzzināja, un tāpēc viņa arī nepiekāva. Kurmi vispār sita reti, biežāk baidīja, bet viņu nobiedēt bija grūti, jo viņš bija akls un neredzēja, ka viņu baida. Kad neizdevās kurmi nobiedēt, zvēri dusmojās un sita lāci, tāpēc, ka bija niknums. Vienreiz arī lācis gribēja nobiedēt kurmi, bet kurmis nenobijās, jo lācis bija viņu nositis. Netīšām. Vienkārši lācis bija ļoti neveikls. Zvēri par to viņu pamatīgi piekāva, kaut arī lācis atzinās, ka ir tikai pajokojis. Slikti, ja tavus jokus nesaprot. Lapsa bija ļoti viltīga. Viņa varēja jebkuru apmuļķot. Kad viņai tas izdevās, viņa nesita, bet reizēm viņai neveicās, un tad viņu sita gan. Sita visi meža iemītnieki, un šādos gadījumos viņa nevarēja nevienu apmānīt. Grūti mānīties, kad tevi sita. Vienreiz viņu sasita līdz nāvei, meliem īsas kājas. Kuilis bija liels, spēcīgs un briesmīgs, no viņa baidījās. Tāpēc viņu sita tikai barā, kad bija visi kopā pret viņu vienu, vai arī vienkārši meta viņam ar akmeņiem. Kuilim tas ļoti nepatika, tāpēc viņš vienu nakti visus akmeņus mežā noslēpa. Par to viņa mežonīgi piekāva. Vairāk kuilis akmeņus neslēpa. Patiesība vēsta, nenēsā akmeni azotēm. Āzis nebija ne labs, ne ļauns. Viņš vienkārši bija āzis, viņš blēja. Un viņam baidījās sist, bet ar savu blēšanu viņš visiem apnika. Tāpēc viņu nosita. Jo citādi viņš būtu nodzīvojis līdz sirmam vecumam. Varbūt. Kad āzis nomira, lācis stipri raudāja, tāpēc, ka klusībā mīlēja āzi. Mīlestība ir akla. Kā kurmis. Ezītis bija mazs un ass, viņš durstījās, viņš nebija ļauns, tāda bija viņa daba. Tāpēc viņam sita pa vēderu. Ezītim tas nepatika, un viņš noskuva savas ādatiņas. Pēc tam viņš sita tāpat kā visus pārējos. Grūti būt tādam kā visi. Sasks bija gandrīz kā zaķis, tikai šausmīgi smirdēja. Viņam bija slikta smaka. Viņa sita tikai celofāna maisā. Tad smaka bija nedaudz mazāka. Vienreiz Saskam bija dzimumdiena. Viņš saicināja visas zvērus, jo bija skops un gribēja ļoti daudz dāvanu. Zvēri viņam uzdāvināja jaunu celofāna maisu un šausmīgi piekāva. Laikam viņam tajā maisā nebija gaisa, un viņš tur nosmaka. Tā arī viņa apglabāja. Ar visu maisu, ļoti dziļā mežā. Tāpēc, ka beigts Sasks smird vēl vairāk. Atnāca ļoti dziļā meža zvēri un visus ļoti stipri piekāva. Viņam nepatika beigta Sasks smaka. Ar kaimiņiem jādzīvo mierā un saticībā. Kāmis bija ļoti skops un bagāts. Ja viņš ar savu bagātību dalītos, varbūt viņu nesistu tik stipri, bet viņš bija tik ļoti skops, un par to viņu briesmīgi sita. Un šā kā tā viņam nācās dalīties, un viņš šausmīgi raudāja. Bagātie arī raud. Lauva bija zvēru karalis, viņš valdīja mežā. Karaļus sist nav brīvu, tāds ir likums. Bet zvēru likums sen bija aizmirsuši. Zvēri sita lauvu. Tā vienkārši tāpat vien, ne par ko. Vienkārši tā šajā mežā bija pieņemts.